vienkārši pavadīt 8. mārtu, ja ne Zemgales olimpiskajā centrā, vērojot to, kā mūsu Latvijas izlases puiši cīnās par iekļūšanu pasaules kausa kvalifikācijas elites kārtā. Kā viņiem izdosies? Dodamies noskaidrot! Šodien šeit dara? Esam, lai pavadītu latviešus vai slovākus. Kā jums liekas, kas uzvarēs? Latvija! Kāpēc jums tā liekas? Jo Latvija ir mūsu valsts! Latvija! Laura, iemāca lūdzu man vienu kustību, kas būtu jādio, lai Latvijas izlase šodien uzvarētu. Okay. Es šeit ierados tāpēc, kā šodien spēlu Latvijā pret Slovākiju. Mana mērķis bija lai šeit atnāk, kak možno, vairāk atbalstītājus, ja? Un tāpēc es filmu arī video, un stories, un TikTok video, lai atnāk, hei, jo, un esiet šeit, šeit spēlējos Latvijā, vajag atbalstīt mūsu spēlētājus, ja? Latvijā! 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 Viens, divi, trīs! Latvijā! Tu? Paldies! Nu, cik zinām, šī ir ļoti svarīga spēle. Kādas sajūtas pirms spēles? Uztraukums, protams, ir, bet komanda gatava, mēs cīnīsimies līdz galam. Kāds bija tas sagatavošanās posms tieši šodienai? Šodienai, nu, principā tāda neīpaši stingra diena bija, jā, mierīgi pamostamies, paēdām un atbraucam šeit. Ko gribētos iegūt šodien tā kā no komandas puses pieredzes? Viens mērķis tikai uzvara. Un kas būtu tas atslēgas vārds, kas palīdzētu nonākt līdz uzvarai? Komanda ir labs noskaņojums. Tiešām nevis komanda, bet mēs esam kā ģimene. Viens par otru cīnīsimies un par savu valsti. Latvijas izlasai uzvarēt? Nu, pirmkārt, komandas spēle. Tas ir pamata gan jebkura sporta veida, komandas sporta veida, bet šeit pats svarīgāk, jo šodien rezultāts kopējais turnīra tabula ir pret mums, tāpēc mums ir jāiegulda visus mūsu spēkus, komandas spēkus, lai dabūtu rezultātu. Svarīgākais komandai, lai tātad iegūtu šo uzvaru. Izturēt līdz galam, spēle sākās pēdējās minūtēs. Tāpēc, ka jāatbalst Latvijas izlases. Mēs esam vilku spēks, un vilku spēkam ir jābūt šeit mums mazākā pulkā, kā gribējām, bet uzskat, ka šis ir iemesls pirmais elites raundu, un tāpēc ir esam šeit. Kas būs tas viens numbis, kāpēc Latvijai izdosies uzvarēt? Ja viņi ir labākie! Mazāk par 3 minūtēm. Paklānovs itiens vārti! Piektie vārti Paklānovam šajā ciklā. Tas nav labākās, bet nekas mēs cīnījāmies. Treneris patica, ka labi nospēlējām, bet varējām labāk. Vēlreiz mazas kļūdas. Nekas, strādāsim tālāk, varbūt nākamreiz uzvarēsim. Nevar būt, bet uzvarēsim, jā. Bet mēs esam jauna komanda ar jauni treneri. Manuprāt, labi nospēlējām. Gribējām uzvarēt un
izdarījām laikam visu, vienīgi neiesistām bija momenti, neiesistām, arī kaut kur tiesneši varbūt neiedeva to sodu, ko vajadzēja iedot, un tajā vietā mēs ielaižam un kaut kur nepaveicās. Kā vērtē savu sniegumu šodien? Iestu golu, bet vēlreiz tur bija rikošēs, bet nekas. Nākamreiz būs labāk. Un kāds bija tas sagatavošanās posms tieši šodienai, tas treniņu process, cik grūts, viegls? Treniņi vispār visu laiku ir grūtas, jā, bet tagad mēs gatavojamies 11 dienas, pirmās 4 bija tās grūtas, 2 treniņi dienā, un pēdējās 3 dienas jau mazāk un mazāk intensitāte, bet ļoti daudz teorijas. Kāds ir tagad turpmākais plāns, treniņu process, kaut kam gatavosieties, kā sevi attīstīsiet vēl? Es domāju, ka turpināsim, protams, trenēties un gatavosimies nākamajiem cikliem, nākamajiem spēlēm. Un viss vēl ir priekšā, principā, ar šo treneri mēs esam tikai pusgadu, un viņš ir nomainījies gan sastavu, gan taktiku. Un tas viss nenāk uzreiz, un es domāju, ka visi, kuri skatās mūsu spēles un atbalsta, redz to, ka mēs pavisam savādāk spēlējam. Vienkārši vajag trenēties, attīstīties, un rezultāts būs. Well, how do you feel after the game? Not good. But we play small details decide and it was competitive but still not enough experience to against this Slovakian very experienced team who are players all over 30 years, so play many games like this and they know how to play this kind of games. So how was the training process for this game? How hard, how easy? We train good the training process, and we weigh this game and we believe that we can even surprise favorite, but now we see that we are still need to a lot of work, and but I'm not unsatisfied because players give everything, and this is what I want to see. The most important thing which Latvian team realized in the field? We fight for every ball. We fight for every ball. We play until end with big energy. As I told, small details decide. And I always say we not sign a contract with victory. We sign contract with ourselves that give everything what we have in this moment. And continue a development process. I believe that we are in good way. And how do you feel about the supporters in the audience? Very good, even better than first game against Germany, so I'm always surprised with better organization, this was really great. Spēle, kuru laivai kā nedrīkstai palaist garām. Kā tur bija? Futbols pirmajā vietā. Izturība un veiksmi čaļiem turpmāk.